Dargie draugi, tikko tāds brīnums notika. Mums bija lūkšana šeit ir nometni. Šodien bija tāda spēcīga lūkšana un bija arī vārds man par balodi, kā svētais gars, kā balods nolaidās uz Jēzu un palika uz Jēzu. Jēzu viņu tā kā neatbiedē un vēl bija, es lūkšanā arī par to runāju. Dievs, lai tavs balods, kā svētais gars atnāk, lai mēs viņu ne ar košais dienās neatbiedējam un lai neatbeidinam. Un tā to vārdu es runāju un arī lūdzu pēc tam. Ka beidzās lūkšana, mēs gājām tagad uz vakariņām, un man saka, zini, kas notic uz tavas mašīnas, ir balts balots un nelido projām, atlidojas un sēž balts balots. Un vienkārši mums priekš mums tas tāds brīnums, reāli tā kā tāda zīme, ka mēs lūdzam, lai atnāk svētais gars kā balots, lai viņš paliek šeit. Un saka, tieši uz tavas mašīnas, tik daudz mašīnas apkārt, šeit apkārtēji pilns ar mašīnām, bet tieši uz manas mašīnas apsēdās tā kā tāda zīme par to, ko mēs runājam, par ko mēs lūdzam, ka tas reāli darbojas. Dargie draugi, man ir prieks sveikt jūs atkal šajā jaunajā raidījumā, un šodienas tēma ir par svēto garu. Tavā dzīvē. Protams, mēs varam daudz par to runāt, bet gribētos tādu īpašu virzienu mūsu dzīvē. Noteikti, kā apustuls Pauls arī teica, lai svētā gara sadraudzība ir ar jums. Tātad sadraudzība ne tikai runāšana, kā mēs lasam ir grāmatas, labrīt svētais gars un tā tālāk, bet tieši, ka man ir komunikācija, ka es zinu, viņš ir patstāvīgi ar mani. Viņš ir parokletus, grieķu vārds. Tas ir tas, kurš būs laiku blakus. Tātad viņš palīdz mums piepildīt to misiju, kuru Jēzus mums deva, lai mēs ejam un sludinām evaņģēliju. Tad mums ir jābūt svētā gara vadītiem, jo Bībelē teikts, ka visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Tad Dievs grib mūs vadīt uz saviem darbiem un lietot mūs. Tāpēc mums ir jābūt jūtīgiem uz svēto garu. Tad mēs zinām, ka viņš var būt apbēdināts, viņš var būt arī apslāpēts. Tad viņš reaģē uz tavu dzīvi, arī uz to, kāda ir tava attieks pret šo pasauli, pret grēku. Un tad, kad tu esi pārkāpis viņa gribu, kad tu esi izdarījis kaut ko riebīgu viņam, tas atsaucās tavā sirdī. Un tāpēc mēs varam būt labās attiecībās ar Dievu. Un tad, kad tev ir labas attiecības ar viņu, tad tu dzirdi viņu balsu uz to nevis, ka tev jālūdz piedošanu par kaut ko, bet uz to, ka dēliņa meitiņa, mums ir darbiņš, mums ir jāiet un jādara. Un tā kā Jēzus Kristus rakstīs, ka viņš bija svaidīts ar svēto garu un spēku, un viņš gāja pa ciematiem, un viņš dziedināja ļaunos garus dzina laukā, tāpēc tad ir uz tevis spēks, un tad notiek tas, ko Dievs gribēja, un ko Jēzus arī teica, ka tos darbus, ko es daru, arī jūs darīsiet, un vēl vairāk par tiem, jo es nojumu pie tēva, viņš nogāja pie tēva, un viņš lūdza svēto garu, un svētais gars nonāca no debesīm, līdzīgi arī par Jēzu nonāca Marka 1. Nodaļā ir rakstīts 10. Pantā, un tūdaļ no ūdens izkāpdams viņš redzēja debes atveramies un garu kā balodi uz viņu nolaižamies. Tāpēc balodis ir nolaidies uz tiem, kuri ir pieņēmuši Jēzu, kuri ir pieņēmuši svēto garu, kuri ir piepildīti ar svēto garu. Un tāpēc tālāk kungs saka, lai šis balods netiek nobiedēts, lai nekas nav tavā dzīvē tāds, kas varētu sarūknāt viņu, ka tu teiktu, nē, es iešu tā, kā es gribu. Protams, tagad mums ir jāzina, ka viņš ir mūsu dzīvē, un tāpēc viņam ir noteikts mērķis, priekš kā viņš ir mūsu dzīvē, lai mēs varētu būt efektīvi, līdzīgi kā arī Jēzus, kad nonāca svētais gars, viņš varēja iziet gan caur kārdinājumiem, grūtumiem cauri, vajāšanām, garīgajai spriedzei, reliģiozai spriedzei, bet viņš piepildīja to, ko tēvs gribēja, un krustā viņš sacīja, ir piepildies. Tāpēc, lai Dievs tev svētī, lai arī piepildās tas, uz ko tu esi aicināts, un tas, lai viss ir svētā gara spēkā, lai tava dzīve mainās un caur tevi, lai arī citu cilvēku dzīves mainās, lai cilvēki augšām ceļas no mirušajiem, lai viņi ir garīgi atzimuši un lai tālāk viņi sako Jēzum Kristum. Tāpēc, lai Dievs tev lieto un lai Dievs tevi svētī. Visu labu!